Jaunais Andrkeviča raidījums No Bullshit Experience kopā ar Andrkeviču. Jaudīga saruna, konkrēti jautājumi un konkrētas atbildes. Dāmas kungi, jūs ekrānos No Bullshit Experience kopā ar Andrkeviču. Mūsu atbalsta Imāns Tirgus, gardākie labumi un labākie gardumi latviešu zemniekiem. Paldies mūsu atbalstītājiem. Šodien pie mums raidījumā ļoti īpaši viesis pasaules čempions boksā un trīs zvaigžņu ordeņu kavaliers Mairis Briedis. Sveiks, Mairi! Ar tevīm ir tā, man ir sajūta, ka cilvēki tev ar sirdi mīl, bet pēdējā laikā tā kā ar prātu nesaprot, ko tu dari. Liekas, kas ir noticis ar Mairi? Viņš taču agrāk tāds nebija. Kāpēc viņš tā uzvedās? Kāpēc viņš tā runā? Un es tev mazliet uzreiz pārtraukšu ar to, ka, ja tā būtu īsta mīlestība, vai jautājums pie, ja, tā, nu, ja mēs tā pafilozofējam, nevaram, tu dzīvo savu sīvus, jau izdarīja kaut kā arī ne tā, kā tu gribēji. Jautājums, tu uzreiz ar viņu šķiries? Uzreiz viņa ir, es nezinu, viņai ir viedoklis, nevis rīcība, nevis zādzība, nevis kāda izdarīšana, nu, pāri fiziski, bet doma, kā tu domā, un tu šķiries ar to sievu, nu, es esmu ja tā ir īsta mīlestība. Es pareišu, kā ir. Mīlestību īstenībā nogalināt var, ja to dari ļoti centīgi, ja? Bet jautājums, jā, cik tā mīlestība ir liela, un vai viņa ir beznosacīga? Es tev uzreiz patraukšu. Jā. Ja ir trešā persona, kas visu laiku tev skubina. Viņš ir slikts, viņš ir tāds, tā kā to dar mēdī. Jā, ministri ieskaitot, jā, bija izteikušies par manim to, kad mēs arī būsim neitrāli. Nu, ja mēs runājam par to, par manu izteicienu, kurš bija uzspiests arī no žurnālistiem, kur es negribēju vispār iesaistīties, jo es neesmu politiski, kāpēc jūs prasat no manim politiskus jautājumus, jā? Kaut kādas viedokļas. Ļoti labi izgāja ārā. No situācijas Purziņģis, Sastāpenko, jo viņiem bija komanda, kas viņam lika, teica, kā labāk darīt. Klusējiet, tu esi sportisti. Viņi nosodīja, Purziņģis nosodīja Krievijas iebruku Ukrainā, ne? Ar tevīm ir interesanti. Salīdzinām Purziņģi mani vai, piemēram, to pašu Habibu. Habibs vēl joprojām nav izteicies neko. Tu nosodīji karu vispār kā tādu, ja? Taču, nu, Krievija ir uzsākus karu Ukrainas teritorijā. Tātad Krievijas armija atrodas Ukrainas teritorijā, tātad karo ar militāristiem, 70 reizes vairāk gan tomēr maz par civiliem objektiem, daudz civilizotās labklības izrošanas, viss tā tālāk. Ja tu nosodi karu kā tādu principā, tad tu tomēr nosodi to Krievijas izraisīto karu. Es uztraucos pa Latvijas nākot. Viennozīmīgi, jo... Bet tā nav atbilda. Es tev vēlreiz pastāstīšu. Kāpēc Mairis nevar izrunāt trīs vārdus? Ja. Es nosodu Krievijas iebruku Ukrainā. Tāpēc, ka tas ir mans viedoklis, tāpēc tas ir mans diplomātisks viedoklis, lai nesasinātu šeit, lai nenovērstu uzmanību, jo visu laiku novērstu uzmanību. Zini, tas tā izstāst, no malas izstāst, sievietē ir bērni, mazi bērni, daudz mazu bērnu, lieli mazi. Bet viņi visu laiku skrien pie kaimiņiem un skatās, kas ir kaimiņos, saprot? Un paši bērni paliek neēduši, nedzēruši, augstumā, saprot? Un bez mātes rūpēm. Māte ir mūsu valdība, mūsu Latvija kā tāda, saprot? Un viņi visu laiku skrien kaut kur tur ņemās, darbojas par saviem bērniem ar aizmirsus. Tāds ir mans viedoklis. Nevajag aizmirst par saviem. Par saviem bērniem, par sevi nevajag aizmirst. Pirmajām kārtām. Un par diplomātiju jābūt pirmajā vietā. Ja sevi šī situācijā, kad mēs esam maziņi, spēcīgi, jā, mēs spirināsimies, ja mūs aiztiks, mēs dosim pretīm. Bet dariet tā, lai izbēgtu šo situāciju, kas notiekās Ukrainā. Jo, kad cilvēki to dzird, nu ne visi cilvēki, ne vispār nāsim daļa cilvēku, tātad Mairis... Stop, es tev tagad atkal pārtraukšu to, ka ja jūs esat gribat atbalstīt, ņemiet ieročus, ejiet tur un atbalstiet. Dariet nevis ar vārdiem. Pagaidām notiekās, zin kā, karodziņa likšana Facebookos, un kas ir izmainījies? Putins ir izmainījis savu viedokli kaut kādu. Jā, to, Latvijā Mairis uzlika Ukrainas karodziņu savu profilā. Labi, padomāsim. Saprot, nekas jau no tā nemainās. Tā uzmanība, saprotiet, tā uzmanība tiek novērsta no mūsu pašu problēmām. Cilvēki skatās šo redzījumu, es domāju, ka daudz teim gribētu aprunāties, un dabīgi internetā ir ļoti daudz arī idiotu skatumu. Tātad viņš ir par tām slepkavībām, tātad viņš ir par tiem beigtajiem bērniem, tātad viņš ir par to visu ārprātu. Kāpēc viņš nevar pateikt, ka viņš ir pret to? Protams, ka tas neko nemainīt, bet, un es šeit domāju... Tā kā es esmu pret to. Tad tu esi pret to. Protams, ka... Nu, tā kā es ir... Tā kā, bet tu nekad beidzot to pateici, ka tu esi pret to. Es visu laiku saku, ka es esmu pret to.
A ko tad es saku, kad es esmu par to? Kurā brīdī es esmu pateicis, ka es esmu par to? Kurā brīdī? Bet tu nekad neesi cerīgi, tu esi pret to? Es esmu pret, es teicu, ka es esmu pret karu. Mm. Kā tādu, vispār. Pret to, kas notiekās Ukrainā, es esmu pret to. Nu kā, nu tiešām jūs tulbi esat. Tu teici pret karu vispār? Jā, un arī pret karu tur. Nu es esmu pret karu vispār, citās valstīs. Kāpēc mums nerūp četrās valstīs tad notiekās kari dotajā momentā? Es esmu runājis ar Ukrainas pilsoņiem, Ukrainas cilvēkiem, kas dzīvo tur. Viens man saka, kas ir ar automātu rokās vienu, viens, kas smūk projām, saka pavisam kaut ko citu pretē. Vai tu dedzini tiltu latviešiem? Vispār nekā. Viņi dedzina ar manim. Nevis es ar viņiem. Kā tu to jūti? Es tieši otrādāk mēģinu saglabāt šo safe situāciju, lai Latvijā būtu nu, droši. Ja? Tieši otrādāk, es domāju par viņiem. A viņiem liekas, ka es domāju pretē. Nē. Es tieši otrādāk cenšos to, tas, kas būtu jādara mūsu diplomātiem. Ja? Censties visu izdarīt maksimāli labi priekš Latvijas. Mm. Bet mēs pagaidām zin kā, šīs vēlēšanas notikās, tā kā, piemēram, kā salīdzināt, mēs freedivings, ievelkam elpu un iemirstam. Četrus gadus mēs nirām pie dibana. Un tagad neievelkot elpu, mēs atkal turpinām nirt iekšā. Mm. Es ceru, ļoti ceru, kad jaunie cilvēki, kas tika tagad saimā, kad viņi mēģinās darīs jā, šīs jaunās asinis, mēģinās darīt priekš cilvēkiem, jo viņi tur domā, tie deputāti ir, tie ministri, lai darītu maksimāli labāk cilvēkiem. Politika mēs panāsim pēc tam, kā tu jūti, ka latvieši dedzina tiltus ar tevi? Kā tu izjūti tā? Atver jebkuru manu sociālo tīklu un pasties, kas tu A kurā brīdī visi apvainojās uz tevi? Kurā brīdī? 23. Kad... februārī. Nē, īstenībā jau pirms tam jau bija sagatavots, jau pirms tam jau bija sagatavoti... Jo es biju Anglijā, tur vispār ap Anglijā par to nerunāju, kad viss sākās tas februāri, tas viss pasākums Ukrainā. Viss sākās ar to, īstenībā viss sākās jau pirms tam, ar Jake Paul jau ne tas jau gāja, jau nepatīkās, kaut gan tas rezonance Instagramā, sociālās tīklos ļoti liela bija, nu, teiksim, visu pasaulē, profesionāli runāja par to, profesionāli boksē runāja manā svārā kategorijā, bļāviņas mairi, baigi rudu būtu, ja dabūtu, nu, šī cīņa būtu, jo tas būtu ļoti skaļi, ļoti interesanti, mazā Latvija, ar Jake Paul, tur, tas, kas cilvēks pelna, 40 miljonus gadā. Mm. Un zini visā pasaulē viņu. Ja tā bija tava ideja vai tā bija tavas komandas ideja par Jake Paul? Traksies kādas komandas. Tā bija manējā ideja un komanda bija pret. Teica, ka nevajag. Nu, daļai komanda, puskomanda bija pret. PR daļa bija pret. Un, zini kā, es daru uz sajūtām. Ot, man liekas, tas ir forši. Sēdēt, vai pasies, cik es 24 gadus esmu boksā. Un tas klusais mairs tālāk pa Latviju nekur neiet. Klusais mairis nevienu neinteresē. Ir ļoti tā, pat kā Edijs Herns teica, viņš saka, ir Lietuvā kļuva viens nu, pasaules čempions, es nezinu, kurā svaru kategorijā, bet vienā svaru kategorijā. Un Edijs Herns saka, un viņš gribēja parakstīt līgumu ar Ediju Hernu. Edijs Herns saka, jā, tu esi pasaules čempions, bet tevi neviens nezinu. Saprot, ir jāpārdod sevi kā produkts. Jābūt, es sapratu to, kad es 24 gadus biju tāds kāds esmu, ja? Klus nosvērts, nekur neiet, nekur sevi nerādīt. Un tur arī tu esi. Nebūtu super sērijas, es principā būtu, nezinu, nu, tādī pašā līmenī, kur tagad visi mūsu LNK bokseri ir. Nu, es gribētu, lai viņi būtu augstākā līmenī, bet, nu, teiksim, jā, nebūtu super sērijas, nebūtu bigger's better, es būtu tur, kur... Visi ierindas puiši stāv. No cilvēkiem jautājums, kurš mairs tad ir īstais? Tātad pirmais mairs briedis ir boksers, ļoti augsta līmeņa, par kuru visi runā, ja šitais Džeksel mācētu taisīt hype, un tas bija daudz gadus atpakaļ. No tā vispār cenas viņam nebūtu. Nu, un, bet teica, nu, mairs nav tāds cilvēks, trakākais, ko es dzirdēju, tas teica, ka pa Drozdu un Ļebeģu, ka tur divi putniņi kaut ko sačivinājušies. Viņš domā, nu, varbūt tūtās, varbūt tūtās. Jā, bet tā nebija mana ideja, tā bija Alberta ideja, pamēģi pasaka. Jā. Es to caur sevi, nu, īstenībā tas Mario kostīms, tas Jake Paul izsaugums, tas bija man tāds īstenībā kāpiens pār sevim, nu, caur nu, tādu, bļāvēns, ja nesanāks, ja īstenībā būtu no tautas tas rezonants, tas stimuls, mairi visi krūta, davai aiziet, nenormāli aiziet, saprot, ir tas uguns, a, kad tev tas uguns sēž iekšā un viņš sāk dzist, zin kā, nu, tev vēl visu laiku nošpļauda un saka, ka tu vispār losis un ne to dari,
Un tad tu sāc, zini, kā komanda arī saka, vai mēs taču tev teicām, ka nevajadzēja, nu. Nu, bet rezonants bija, saproti. Par to runāju, mazliet nepiet. Zini, kā tas tāpat kā ķert dzivi, pludiņš bišķiņ sāk raustīties, nu, tev izrauj makšķeri ārā un saka, nu, nē, idiots, stulbiņš. Un vēl salauž beigās to makšķeri, pasaka, kad... Es vienkārši pabeidzot jautājumu, tad viens mājas ir zolīdējs un tāds, Un, nu, žēl, ka viņš nemāk taisīt haipu, tad viņam cenas nebūtu, un pēkšņi Jake Paul sakarā parādās vienkārši super haipists Mairs Briedzis. Ar vienkārši atvērtajām mašīnā, ar jostām, ar visām brillēm, ar agresiju, visu, kur viņš agrāk bija, vot beidzot. Un tad cilvēkiem jautājums, kurš Mairs tad ir īstais? Tas haipotais un haipu taisa izcili, viss par to runā, viss pasauli to redzēs. Vai tas klusais piecīgais Mairs? Kurš ir īstais? Mairs Briedzis. Tu visu mūžu sev turēji grožos. Mairs Briedzis ir tas pats, kas ir tagad. Tas, kas es esmu es. Tie, kas zina mani, kādas esmu. Jā. Es esmu par taisnīgumu, par disciplīnu, par... Bet publiski. Par godīgumu. Tu esi vairāk haipa džeks tomēr, bet tu esi laiku savu slāpēji. Vai tu esi mierīgais? Bija mierīgais, kurš atvērās. Es esmu mierīgais tam, tas, kas saprot to, kad vaiga... spēlēt to lomu kaut kādu, to, ko cilvēkiem, nu, labi, Latvijā viņi nesaprot to, ko saprot citā valstī. Piemēram, ar Mario Kostīmu es biju Anglijā, sakrita tā, nu, stulbi sakrita, ka tas februāris sākās tas karš, un, nu, Latvijā. Latvijā, principā, tas Mario sadedzinājās tikai tāpēc, ka sākās karš Ukrainā. Nu, vienkārši, nu, tik neveiksmīgi sakrita, tad varēja viņi mazliet vēlāk sākt. Cik izmaksāja Mario tērps? 700 eiro. Plus vēl lūsas, kas tam... Bet Anglijā vienkārši cilvēki, vienkārši tie, kas nepazina mani, vienkārši televīzijā skatās, vienkārši Belju vienkārši nevarēja apstāties, smieties, lai sākat atkal sākt tiesēt. Jā, tas bija paks stulbēts brīdis. Es tā vienkārši domāju, pilna arēna Rīga, tauta jau nenormāli mīl, tu viņu cīņi, dopings ir mani tauta un sarkanais karoks. Un tagad Džeks aicina ārā Džeiku Polu, kas teorētiski arī īstenībā iespējams varēja izdoties. Un tu sāc taisīt haipu un viss, nu ko viņš ākstās, vai mums pa viņu ir pēkšņi kauns. Es tī brīdī arī apjūk, jo man likās, ja tas ir mūsu Džeks, davai, mērnē močī tālāk, izaicin viņu vēl, izaicin, vajadzēja tā kā visiem, bet viss tā kā nokautrējās kaut kā, nu nē, apmēram. Jā, tieši, es to brīdī īsti, es domāju. Visi nenoticēja sev, teiksim tā. Nu, man sev droši, es nezinu, nu, jo kaut kas jauns, kaut kas koordināli, es psiholoģiju tur mazliet mācījos to, kad kaut kas jauns tautai ir No sāku viņiem ir riebums, pēc tam viņiem ir agresija, aptēnē arī kā bija, pēc tam jau viņi ieņirza, pēc tam viņi pieņem, bet nu, mēs līdz tam pieņem netikām, jo atkal bija jādozē, lai, nes, nu, lai teiksim, tas ir ekskluzīvi. Tas Mario tērps, es domāju, nu, ja tu visu laiku staigās, nu, nevienam nebūs tas interesanti. Bet, nu jā, tas, ko es izdarīju, nu, es Saprot, ja es nebūtu to pamēģinājis, es nezinātu, kā ir. Un nostādi, nu, būtu tas pats, kas vienmēr... Es priekšu personīgi. Jo, ja es to pateikšu vēlreiz, pateikt, zin kā, vot, Maira, ej, boksē ar rekordu pasaules līmeņu čeļiem. Jūs nevarat iedomāties, cik tas ir grūti. Jūs, nu, neviens pat nav ticis līdz tādam, nu, līdz tādai cīņai, ja? Nu, rekordu Ričards Balotiņas boksē ar Boaci. Nu, viņš priekš manis parādīja ļoti labu cīņu, ļoti tehnisku cīņu, diemžēl tur nesanāca. Tad viņa 11. Raundā nu, izlaida to sitienu, bet realitātē viņš bija ļoti labā formā un tā būtu, ja viņš uzvarētu to cīņu, viņš būtu uzlidojis kosmosā, saprot. Un tas ir, nu, jebkuram profesionālam sportistam, čeļiem tiem, kas nodarbojas ar sportu, viņi zina, kas tas ir traumas, viņi zina, kas ir smags darbs un atšķirībā no viņiem es ieguldu savu naudu. Viņiem, paldies Dievam, ir LNK, kas viņiem palīdz, ieguldu viņos naudu, viņiem ir liela komanda un liels finanses mugurs. Man tas, kas ir, es ieguldu, es nopelnu un ieguldu. Saprot, būs man jānomaksā nodokļi. Ja? Nu. Kur tu maksāji nodokļus? Kā kurā valstī, citreiz Amerikā, tur, nu, kas Latvijā notikās, Latvijā vienu ārstu, bet tie ir simtiem tūkstoši, saprot. Un tāpēc arī, ja mēs runājam par medicīnu, kāpēc es biju uzcepies par medicīnu, un kad es gribu, lai mums Latvijā būtu vēl augstāk medicīna, saprot, jo mēs maksājam ļoti liels nodokļus. Es ar citu skatījos uzsika sarunu ar Gordonu, kur viņš teica, ka viņš naudu no ārzemju cīņām ved uz Ukrainu un maksā nodokļus Ukrainā. Jā, bet reizi man problēmas ir tādas, ko man vienmēr ir, man promoteris saka, Mairi, tu vienmēr ir problēmas tev ar kā pateikt, ar pareiziem nokārtotiem līgumiem. Ja? Nu, tas ir atkal savādāk. Tas ir mazliet zirāk, ne, nu, par šo pagaidām es nevaru. Tu esi apčakarāts uz naudu, kā tev liekas? Vairākas reizes. Uz cik tu esi ielidojis apmēram, kā domā? Ļoti daudz. Vairāk miljonu?
Kādu miljonu, par ko jūs runājat? Vairāk simt tūkstoši, jā. Bet, nu. Bet tas atkal cilvēkiem, zikā, viss liekas tik vienkārši, tik viegli. Ja ieiet tani vispār jātiek līdz turienes. Cik mērķis tev pašlīgi, es boks tāds, esmu tāds cienītājs, bet es neesmu nekad bijis ringā un citreiz man boks šķiet garlaicīgs, simtas garam neizprotu, ka cilvēki vēl taust viens otru. Bet es saprotu, kāds reāli ir tavs līmenis, kas redzēja tavu iesildīšanos pirms pēdējās cīņas. Nu, kas redzēja, kā tu iesildies, kā tas izskatās, visas tās kustības, koordinācija. Tas ir, protams, tas ir tas, ko cilvēki parasti neredz. Nē. Iziet ringā divi veči, taustās. Bet saprot, bet katram ir savs. Tev ir ģitāra, saprot, ģitāra tas ir mūzika, tas ir, kas paliks vienmēr. Kas paliks aiz mums, kas paliks aiz tevi? Aiz mums, pēc mums paliks mūsu bērni, aiz mums paliks mūsu sasniegumi, saprot. Manēja paliks sportā, tavēja paliks ģitārā, jebkuram mūziķim tā dziesma paliek uz mūžiem. Tāpēc, un dziesma, es domāju, vēl ilgāk paliek, jo viņi klausās ikdienā boksu, jo tā īpaši neskatīsies katru dienu kaut kādas cīņas. Nu, tas ir tā, kas mīl. Klau, turpinot Jake Paul tēmu, respektīvi noslēdzot to, šodien klausījos tavu dziesmu, kur tu dziedāji, hey Jake, do you want a real man's fight? Kā domā, viņš gribēja real man's fight? Es, par dziesmu, mēs parunājam, par dziesmu. Ne, jautājums, iedomājies, es un dziedu. Es nekad, es pateiktu, nekad, bet Es biju tik motivēts dabūt šo cīņu, pat ar tādu deiksmi gāju uz turien to, ka es biju gatavs pat dziesmu ierakstīt, ka man es nemāku dziedāt. Nu, bet visi mēs diezgan ātri ierakstījām viņu. Un Kārlim paldies, kas uztaisīja šos vārdus viņam kopā ar dēlu. Super ideāli man patikās, kā cilvēks strādā, kad ir motivēti par ideju, saprot? Nevis par naudu, bet par ideju. A tagad ir problēma mūsu... Problēma ir tā, ka viss tagad notiekās par naudu, saprot, nav idejas. Nu, par ideju, tu pats ej kaut ko dari. A tagad visu ir kāpostas vajadzīgi, saprot. Nav jābūt no sākuma, ir ideja. Visi gribēt visiem. Un tad jau pēc tam, kad tu esi sasniedzis savu mērķi, tad visi tiek sākuma. Provokatīvs jautājums. Tērons Sudlīs esot nokritis speciāli, kaut kur nakauts iztījās īsti, bet nokritis par 2 miljoniem. Vai tu cīņā ar Jake Paul nokrist par 10 miljoniem? Mēs varētu par šo runāt, šis būs ļoti aktuāli, ja tā cīņa notiktos. Bet nekas vēl nav beidzies. Iespējams, pēc gada varbūt, ja mēs viss būs beidzies, paldies Dievam Ukrainā, tad varēsim sākt no jauna. Bet tu zini, bet ja tam jautājumam pie tā bišķiņ nopiet, bet viņš taču negrib real man's fight. Nu viss to zini, ka viņš negrib īsti cīņu. Nedomājies, bet iziet. Pēc Woodley viņš esot noticis. Man bija tā, kad es biju tā, man bija vienu soli līdz tam, lai es aizbrauktu uz Miami, tiktos ar cilvēkiem, kas miljardieriem, kas bija gatavi organizēt šo cīņu, bet jā, nebija tas tā ažiotāšu. Pateic vienkārši, Mairim ir pamaz, kas ir Latvija? Saprot, Mairim pamaz sakotāji un nezinu, tik labi, Amerikā, ar ko varētu nopelnīt. Tetovējums ir īsts. Es esmu traks, bet neesmu stulps. Jā, ok. Šodien pirms sarunstiem tā domāju, kāpēc tie latvieši vispār tēmi ir uzcepušies tik drausmīgi un viņi izturās tā? It kā tu viņiem piederētu, it kā tu būtu viņu īpašums, un tev ir, tev nav pilnīgi nekādas tiesības domāt savādāk. Ja? Zini, kāpēc tev uzreiz atbildēšu? Tāpēc, ka mēs bijām tik vienoti. Pasties, kas notikās arēnā Rīga. Mēs bijām kā liels avatars savienojas kopā. Tikai tāpēc es arī šīs... Amazing cīņas taisīja. Nu, tu uztaisi bišķi smieklīgu hype ap Jake Paul un avatars saplīst. Tāpēc, ka tikai netika pasniegts cilvēkiem, saprot, tas bija pārsteigums, un es jau saku, kaut kādu daļai gribējās vienkārši to zaldātu, to kareivi, kas ir vienkārši ar masku un ar savu to dzels, to prieškaru un iznāk ārā ar savām bruņām un iznīcinām savu pratinieku. Kā es saku, tas ir ļoti grūts darbs, un ne katrs grib boksēt ar tik spēcīgu bokseri no tik maziņas valsts, kur tu neko nevar nopelnīt, saproti. Ja būtu mēs no Anglijas, saproti, tur ir pavisam savādāk tiri. Kāpēc labam boksim jābūt no lielas valsts? Atpēc lielāka auditorija? Tā liela, jā. Te ir lielāka auditorija. Man es ceru, ka ir ļoti spēcīga auditorija. Jo tikai tāpēc pateicoties viņiem, tai arēnai Rīgai, tiem cilvēkiem, kas nāca un atdeva savus balsis, tiešā var nozīmē savu balsi, nākamajā dienā viss bija bez valsts. Tikai tāpēc visā pasaulē brīnījās, cik
cik tur ir, kāda tur ir emocija, kad cīņa atceraties, kad bija ar Poli, ar Glavacki. Nu, neviens, ne, nu, bija tā 50-50 mērķis uzvarēs. Mm. Pasties, kas notikās, vēl skaļāk nekā Rusika bija tā cīņa. Mm. Vienkārši tur, man liekas, tas vecais tiesnesis nedzirdēja, tāpēc arī gongu otrajā raunda beigās. Nu, tur, tas saprot, tas ir tas, dēļ kā ir vērts dzīvot, dēļ kā ir vērts iziet uz ringa, saprot. Mm. A, kas tagad notiekās? Tagad notiekās... Es uzskatu masu psihozes, cilvēki nedomā ar savu galvu, droši vien. Tā, es gribētu pateikt. Tu kā boksers, es Latvijai kaut ko parādā. Kāda tev ir sajūta? Atvest atpakaļ un atstāt šeit čempionu jostu savie no Austrālijas. Būs revanšu mači? Nu, visi jādara, lai būtu. Tur ļoti, ļoti, ne, tā pat tevi vairs negribu ar manu boksēt, bet Zaurlands mēģina tur caur... Tā stāsts ir, gribu tagad, lai supersmaksvaros boksētu, un tad, ja es uzvaru supersmaksvaros, tad es tikai tiek pie apetājas. Nu, tur, loģikas nekādas nav, bet, nu, neko būs jādara, viss iespējamies, lai tiktu pie revanšas cīņas. Nu, skatīsimies. Man jautājums tev, kāda ir sajūta, kad tu saproti, ka tu esi pasaulē savā lietā labākais? Tad nekādi tāds pats cilvēks tu esi, nu, tas vienkārši aiz tevīm ir liels darbs, jā, nu, kas ir... Tu saproti katru reizi, kad tu uzvelc cimdus, kad nu atkal būs sākās viss tas trakums un tas grūtais, katrs kalns skrējiens, katrs, es nezinu, 20. Raunds, es nezinu, katrs 10. Kilometrs, katru rītu piecelšanās. Un tas ir 3 mēnešu garumā, katru dienu, no rīta sāc, vakarā beidz. Kurš tev piezvanīja un piedāvāja iet saskaņā? Ja godīgi, es biju dusmīgs uz latviešiem. Par to nodevību, es uzskatīju to, kā nodevību no viņa puses. Tieši kuru? Visus tos tūkstošus, kas rakstīja šo samazgu, es nezinu, vēmienus un turpinu šo joprojām rakstīt. Pēc Jake Paul TikTok vai pēc piemēnekļu? Pēc visu kopā. Pēc visu kopā. Pēc visu kopā. Neizprotot to, kad es domāju tikai par Latvijas nākotni, par Latvijas drošumu, tā pateikt. Safe. Drošība. Drošība, jā. Lūk, un... Nu, tu biji dusmīgs uz latviešiem. Jā, jā. Un kurš varīja tev nosaka, tu pats gāji pie saskaņas biroja durvīm klavējies, vai tomēr, nu, manā gadījumā ar KPV, tas bija telefona zvans. Anģa, Rīgas saraksts, sestais numurs, mums vajag asins suņus, džekus. Tur mazliet tāds, zini, stāsts, kur droši vien nestāstīšu, kāpēc, kas un kā, bet, nu, jebkurā gadījumā sēdēju, runāju, un man pateica, Mairi, tad nes pie mums. Un daram parādam, kad tieši pretējo. Un es arī tā arī darīju ar tā domu, to, kad man jau bija doma ieiet politikā vienalga caur kurām durvīm. Un šīs durvis bija, saskaņas durvis tās bija tikai tāpēc, ka neviens krievs neuzrakstīja, krievu latvietis, es domāju, neuzrakstīja neko sliktu. Tikai tīrākie latvieši mani fani vienkārši pagriezās un vienkārši izgāza uz manas galvas to samazu spaini. Kā to skaidro? Kas viņiem bija... Arī Jake Paul kontekstā? Visā, nu, protams. Nu, Krievi neko tev neapdirž Jake Paul kontekstā? Nē. Baigi interesanti tas ir. Lūk, un ko nozīmē... Kāpēc jūs piesienties Latvijai? Valodai kā tādai. Es tagad skatījos starp citu. Bija zālē, sporta zālē. Un divi jaunieši, tas bija pāris dienas atpakaļ, divi jaunieši, savā starpā runā. Divi vārdi latviski, divi angliski. Tur, tu iedomājies, by the way, tur, un mēs tur crazy vienkārši. Tad es domāju, mēs esam patrioti, mēs, tā kā, kāpēc mēs kropļojam savu latviešu valodu? Tāpēc tu vienu vārdu saki latviski, vienu angliski, divi latviski, viens angliski. Nu kā, kāpēc? Ja mēs esam tādi patrioti. Vai šeit atkal dubultie standarti mums sanāk? Tagad angliski rīk? Nē, tur ir cita lieta. Vienkārši visi internetu vidi ir angļu valoda, un tāpēc tie bērni runā pusi angliski, pusi latviski. A, kāpēc pret nav? Pret, bet runa par krievu valodu. Runa par mentalitāti, ka latvieši, letiņi tev nosoda, a krievu tev atbalsta. Es tev uzdevu jautājumu, kāpēc tā drīkst, a savādāk nedrīkst? Nē, nu tāpēc, ka nu, angļu valoda ir starptautiska valoda, un Anglija nekad nav okupējis Latvijas 50 gadiem un uzspieduši šo savu valodu, un latviešiem un latviešu krievu valoda ir nenormāls. A, kāpēc krievu valoda zināšana ir slikta? Nav slikti. Bet saka, kad ir slikti? Nu, kurš to saka? Valoda zināšanas kā tādas nav slikts. Braucu uz savu Maskavu, saka man. Mani saka, ka braucu uz savu Krieviju. Kā? Lā, nu viss idiots viņi nevajag klausīties, bet principā... Bet klausies, es ar citu arī man saku, nelas nekad komentārus. Nelasot komentārus, tu nekad nezināsi, kas notiekās sabiedrībā.
Tu nekad nezinās, ko cilvēki par tevi domā. Tu nekad nezinās, kāda sāpe ir cilvēkiem. Un tāpat arī dara, tā dara politiķi daudz, neviens nelas nekad komentārus. Un tāpēc arī viņi nesaprot, kas cilvēkiem ir vajadzīgs. Mm. Palies komentāri, sapratīs, kas ir vajadzīgs. Nē, es tev priekšu, jā. Un saprot, tā ir arī, viņi dzīvo savā realitātē, politiķis domā par politiķiem, viņi dzīvo savā realitātē, viss liekas kruta. Algas viņi paaugstina, viņiem viss liekas normāli, saprot. Mm. Par, nu, kā plējā, paskaties, kas pietrūkst daudzumā ar mātei, pensionāram, pensionārei, saprot. Mm. Un tad tu sapratīsi, ko vajag darīt labāk. Nu, tā es darīju. Tas ir sens tēmas, protams, tu tā darīsi, bet, sazmēr, tas pensijas 1 no 30 laikā tas sakārtosim par mātēm un bērniem, un tas ir atsevišķa saruna un tā tālāk. Bet par komentāriem runājot. Bet tu arī paliks vec. Jebkurš no jums paliks kādreiz pensionāri. Protams, vienkārši to, bet, ja valsts to nospējas sakārt to 30 gadus, tas nenotiks to. Bet mēs arī paliksim kādreiz veci. Mm. Tu gribi, lai pret tevim tu maksā nodokļus, un tu gribi pēc tam, lai pret tevim tā attiektos? Protams, Maira, ka nē, vienkārši šī valsts nav spējīga sakārtot sociālo sistēmu. 30 gadus nav. Nu kā, no 91. Gada līdz 2022. Gadam šī sistēma nav sakārtot, bet ne pat to tagad. Mēs varētu parunāt par šiem politiskajiem jautājumiem. Ļoti daudz man ir sākot ar stabiem, turpinot ar vakcīnām un tās pašas vakcīnas. Pēc cik mēs esam latvieši? Labi 2 miljoni. Kāpēc mēs iepirkām 11 miljonus vakcīnas? Kurš atbildīgs ir par 9 miljoniem vakcīnu? Kur ir atbildība par neiepirktajām maskām, iepirktajām maskām nepareizām? Kur ir atbildība? Par stabiņu mazgāšanu. Nu kā var mazgāt stabu? Es tev priekšu, pilnīgi jaunu, ko tu nekad neesi dzirdējis. Nu. Latvijā politiķi ne par ko neatbild. Tā ir lielākā, tas Jā. Tā ir sākuma. Latvijā valda politiskā bezatbildība un ziņā tas izpaužās vēlēšanu dienā. Vēlēšanu dienā 50% cilvēku neiet vēlēt, jo viņi zin, ka politiķi par saviem solījumiem un neizdarītiem darbiem šīnī valstī neatbild. Tas, ka Viņķele tur stāv tagad tajā tiesā par neiepirktajām vakcīnām, tā ir vispār mistika. Es skatos, un es nezinu, ka vakcīnām tas notiek. Klau, parunāsim, piemēram, vakar skatījos valsts Valters un ar Sandi Kleinu. Un Sands Kleins saka, ka tev aizgāja lietas uz leju no tā brīža, ka tu aizgāji prom no viņa. Mm-hmm. Ko tu domā par to? Nu, es varu pateikt, ka Sands Kleins ir foršs čalis, bet kā boksa treneris viņš, diemžēl, nav spēcīgs. Viņš nezina no boksa, kā pateikt, nu, negribas. Viņš man iedeva daudz labas lietas. Kurus paņēmu, bet to, ko mēs darījām, es biju iznēsāts vienkārši visu laiku, teiksim, sarkanajā, kā mašīna. Noguris. Tahometrs visu laiku sarkanējiet. Iznešiņi, tā kā, nu, noguris, nevis iznēsāts, tā kā noguris. Nu, pat ne noguris vairāk, ka tu katru, nu kā, mašīna ir nogurus, vai viņi pārkarsos un, principā, ir metam ārā. Iet sarkanajos visu laiku. Visu laiku bija traumas, nu kā, skaita ar huku, kad es boksēju, es salaužu pats savu ribu. Sitot sānu sitien, man pārlūz ribu 12. Raundā. Tas parādīja to, kad organisms bija tukšs. Tāpēc, kad tev sāk jau lūst kaulu pašam, nu, sitot, nevis tev iesnīt, bet tā. Bet es paņēmu tikai labās lietas. Es visu slikto, kas bija, teiksim, atstājis esmu aiz tās sarkanās līnijas. Tā kā es Sandim varu pateikt paldies, bet, nu, tā, lai atzītu viņu par treneri, man trenēja Vasilijs Černīgovs 11 gadus, un, principā, tā komanda, kas bija tad, viņa noņēma, tā teikt, saldo krējumu. Ja. Nu, viņiem jāpasaka paldies man, kad viņiem bija tāda iespēja un, jā, un to, kad viņi pazipsnīja tādī brīdī, tādī saulītē. Jūs dēļ naudas sastrīdējāties? Nē. Tur pavisam cits stāsts bija. Par naudu, es domāju, neviens nevar pateikt to, kad es kādam neesmu iedevis naudas. Vienmēr atdevu to, kad man pat arī supersērijas honorārs bija teiksim, viena summa un dēļ Covida. Man noņēma pusi. Nu, pateica, ka Covids bija tā un tā, tagad būs pa tādu ciparu jāboksē. Bet visiem samaksāja tā, ka pa pilno summu es būtu saņēmis, saprot. Un jā, daļ tā arī lielas, teiksim, tādas lietas bija darījis. Es dzirdēju stāstu par tevi Rīgā, klējot tāds stāsts par tevi, ka tu esot kaut kādam čalam apsolījis, ka ja tu nopelnīs miljonu, tu viņam iedos 10 štukas. Un tagad tu nopelnī miljonu, tur jāesot, viņam iedos 10 štukas. Tā ir taisnība? Tāpēc, ka pa saviem vārdiem jāatbild ir vienmēr. Tas bija caur ha-ha, hi-hi, bet... Un kā viņš jutās, ka tu viņam iedod 10 000? Beidz ākstīties vai, hei, wow, man tieši vajadzēja. Nu, es domāju, neviens neatteiktos no 10 000. Bet paņēmi ar prieku. Nu, protams.
Tāpēc, nu jā, priekš manis tas bija tāds vīra, vīrs pat, nu, es, nu nav ko mētāties ar vārdiem, zin kā. Pat arī, kad tu esi alkohola reibumā, es vispār neieredzu tos cilvēkus, kas alkohola reibumā sāk, jo es esmu tik daudz ticies ar bagātiem, nu, teiksim, kaut kāds kopējs balīdzis bijis, un tad viņi tur sola, tur, es nezinu, viss būs tā un būs, nu, kad es vēl jauns pavisam biju, nu, boksādams arī. Un pēc tam tu sēdi. Pārdzīvo mājas, tāpēc, ka tev vairs necer klausuli tas cilvēks, un, un es kā viņš jau atcerās, ko viņš teica, un nē, es vairs nevaru piedot atvainot. Kāpēc, piemēram, Latvijā, nu es esmu dzirdējis Ričards Baloķņiks, Mairis Briedzis, tad Milāns Falkovs, kāpēc nav nekā cita, kāpēc smagajā svarā nekā nav Latvijā? Pirmkārt, tas ir grūts darbs. Jā, iziet tā, nu, paklaigāt, pabļaustīties, tas ir viens, nu, Latvijas līmenis tas ir. Tas nu, Latvijas līmenis viņš vienmēr būs kaut kāds līmenis, teiksim tā. Bet atkal iziet pāri robežē pārkāpt, nu, tur pavisam cita pasaule. Tur citi treniņi, es nezinu, procesi notiekās, talanti kā tādi. Nu, saprot, nu, no 1 miljonu dabūt talantu vai smagi, ar smagu darbu, teiksim tā. Es uzskatu, ka man aiz muguras ir nu, neatlaidība, smags darbs un vēlreiz neatlaidība. Tad droši vien arī parādīja tā neatlaidība, kur es vienkārši zobu sakodis, kad bija pēc programmas jāpeld, jāskrien kā maratonistam, kad ir izvēja un jāboksē. Nu, tur, jā, pan Latvijas olimpiskā vienībā pastījās man nu, treniņu programmu, viņš saka, tev pēc šitā sestdienas treniņa, viņš saka, tev nedēļa jāatpūšās. Nu, tā kā cilvēcīgi būtu, to būs tev nedēļa vispār neko nedrīkst darīt. Bet tā es trenējos 3-4 gadus, jā, katru dienu. Jā, un tāpēc tas sarkanais visu laiku tika tahometrs un tas motors tika viss. Un tikko vienās prātā instants jautājums. Kā tu boksētu? Bet es nepateicu par supersmagsvariem un bokseriem. Pārkāpju pāri, tur pavisam ir cits. Tu iekāp citā, teiksim, tu šeit peldējies pa kaut kādu peļķi, tur ir okeāns, saprot, tur ir daudz talantīgi cilvēki, unikāli cilvēki, saprot, nu, piemēram, vienam es atceros kā Olaf Alabi. Tāds kruzervētos boksē, viņš boksēja kličko abiem diviem, nu sparingoja. Mm. Vienkārši viņam katru dienu triec pa galvu, tādu sitienus, es nezinu, es katru, nu, skatījos tiem sparingiem, viņš nekrita. Bet beigās viņam palika redze sūdīgāk, cikāk palika tā redze, un beigās viņš beidza boksēt, tāpēc, ka viņam nācā, jau tādas lēdzes bija vajadzīgas, lai viņš redzētu. Tāpēc viņš nekrita, bet tik un tā galvā tās traumas. Kā ar tev? Piemēram, tu neesies pēc boksera. Tu mierīgi varētu būt Dior modelis, vai vienalga, tev ir izdauzīta galva. Nu, principā man jau gadu atpakaļ teica, Maira, ja tu gribi, lai tev paliek, nu kā, lai tu paliec normāls cilvēks, lai tu paliec normāls cilvēks, normāli domājušs cilvēks, jā, tad ir galvā ļoti daudz traumas ir, un nu kā, tie ir tūkstošiem sparīņi. Nu, kas ir, nu, to, ko jūs redzat, tikai tas ir 12 raundu cīņa, bet līdz tajai 12 raundu cīņai, katrai cīņai ir apakšā pāri simts cīņa, teiksim, raundi cīņām. Saprot, katru dienu tev, jā, kaut kur sanāk, nu, izvairīties, kaut kur nesanāk izvairīties. Un, jā, un tas ir 24 gadu garumā. Saprot. Tu nezinu, reiz bijis McDonaldā? Dā, esmu bijis. Profesionālā sportā? Nē, pirms tam. Pirms tam? Jā, divas reizes bijis. Bet, nu, profesionālā boksā, pasaules līmenī, tu neesi bijis ne McDonaldā? Nu, treniņos vienreiz Konstantīs Airekstāts no Kazahstānas. Liels. Spēcīgs vīrs no dabas. Viņam kulaks bija divreiz lielais nekā man. Un vienreiz uzkāja virsū un sanāca, jā, knockdown speciāli uzreiz. Es tā kā izbrīnīts bērns, zin kā, domāju. Bet, jā, tas tā profesionālais sports vispār nesalīdzinās ar to, kas notiekās treniņos. Teiksim, lai saprastu, kādas ir sajūtas boksējot, tev vismaz vienreiz ir vajag iziet kaut kādā atklātajā ringā vai kaut kādā Latvijas čempionātā, saprast to, ka tu nezini to pretinieku, a viņš ir labi gatavojis vai viņš nav gatavojis un cik tu labi esi gatavojis. Tātad es, kad es biju trenējies pašā sākumā, bija tā, kad mēs ar Ilmāru gājām, sākām trenēties un viņš bija spēcīgās pamanīt. Viņš bija tāds tumšs, kā viņam pateikt, droši vien, nu, jauktas asins, viņš bija nu, jau piedzimis jau spēcīgās, viņš jau no dabas bija spēcīgās pamanīt. Un katru dienu mēs trenējam, bet kādu dienu viņš saslima, kādu dienu viņš izlaida, un tā es sapratu, es jau esmu 5 treniņus priekšā viņam. Mm. Un tā es sapratu to, ka nedrīkst izlaist nekādu nevienu treniņu. Un jā, tā man neatlaidība, tad es jau paliku pēc kaut kāda laika spēcīgāks. Nu, teiksim, uz vienu, mēs bijām vienai līmeni, pēc tam
Es aizgāju pie Vasilija Černīga, un tad viņš atnāca kaut kādus, mēs divus gadus bijām redzējušies. Un tad viņš pēc pirmās parīgas saprata Mairi, es ar teviem vairs nesparīgoju. Nu, tā kā. Klausies, kāda vispār ir sajūta, ka tu iesi cilvēkam ar dūru no visu spēku pa galvu? Ar pliku hulaku, domā, vai ar cimdu? Nu, kaut vai ar cimdu. Tu ar pliku dūru esi iesits no visu spēka kādam pa galvu, kādreiz mužā? Nē, tas būtu nāvējuši, domāju. Tur tā lieta. Es domāju, gan es gan galvai, gan manai rokai. es skatījos, biju interviju ar Emīļu Jāņenko, nevis ar Fjodoru, bet ar Bračku. Bet kaut kāds gads atkal viņš teica, jaunie baidās sist. Tu saproti, ko viņš ar to domā? Jā, ka jaunie baidās tā kā sist. Piemēram, man arī bijis tā, ka man kaut kā, zinu, adrenalīns no vīles muguras. Man arī būtu bailes sist no visu spēku pa galvu cilvēku. Zini, kāpēc? Tāpēc, kad pirmkārt... No, to nav tā, bail nosist. Ja tu iemācies sīst, kā man Vasilijs Černīgovs teica, viņš saka, Mairi, tu varbūt nenormāli spēcīgs, bet ja tev nav ar ko iesist, ja tev nav rokas norūdītas, rokas jau jārūdī īstenībā, tas tavs instruments, tas zin, kā dzelzs ir asmenis norūdīts, vai nu parasts dzelzs, viņš salieksies, viņš jau rūdīts dzelzs, viņš būs pavisam savādāks, viņš nelieksies, viņš nelūzīs. Tāpēc jā, rokas ļoti jāstiprina, bet tā ir man droši vien kļūda. Un mana vājā vieta, ka vienmēr ir kaut kāds traumas kulakiem, sitiens ir pārāk spēcīgs un rokas nav tik norūdītas. Jo tas ir darbs katru dienu, tev viņas ir principā jāstiprina. Saites, kulaki un tā tālāk, tā. Cik operācijas ir uztaisītas rokām. Tikai tāpēc, kad viņas, tāpēc tavs ķermenis izdara vairāk nekā var izturēt viņš. Tev nav bail bijis nosist cilvēku? Nu, vienkārši arī ringā, nu, cilvēks izlaiž tīru sitienu no tevis. Ringā mazliet savādāk. Tā kā es skatījos, kā tu čaru nakautē Čečenijā, un likās, ka skats bija bēdīgs īstenībā. Nu, skats bija bēdīgs, un es domāju, lai viss kārtībā būtu, lai tur neviens nesadusmojās, es domāju, valstiskā līmenī, jā. Lai es mēs atbrauktu atpakaļ uz mājām. Kad īros grozīja galvu, bet aplaudē pēc tam. Mm. Vai tu, boksējot, nopelnīji pa īstu miljonu? Es domāju, ka jā. Es domāju, ka jā, tāpēc nodabūties sportu. bet tu to miljonu dabūji, viens jau nopelnīt, otrs dabūt. Nu, kaut ko saprotu pamazām, kaut kur nāca, kaut kur gāja. Jo, nu, kā es saku, man nav komandas, kas, teiksim, vai sponsori, kas man atmaksātu pēc treniņu nometni, kaut vai vienu. Mm. Tas ir ļoti dārgi. Viesnīca, pārnotas, es jau par to runāju, tāpēc tā nauda visu laiku sanāk, it kā tu nopelni, bet tev atkal jāgatavojās un atkal, nu, tas tā. Naudu ceļo, bet ja tu atkal slikti sagatavosies, teiksim, ieekonomēs tur naudu, tu nesagatavosies labi, tu neiesi soli augstāk, tu paliksi, tad nu, ies lejā, jo būs slikti sagatavojies, un tas jau mīja darbība. Klis, man tāds jautājums iedomājies, tu tagad iekāp ringā savā stūrī, zin kā, ar muguru pret pretinieku, tur kaut ko savā nodabā, pagriezies un otrā stūrī Mairis Briedis stāv, tev pret Briedi jāboksē. Kādu boksā pret Mairi Briedi? Un skatoties, kā viņš jūtās. Varbūt mesties viņam virsū uzreiz. Iedomājies, Briedis viens pats vai Briedis ar arēnu Rīga ir pilna? Es domāju, tas Briedis, kas ar pilnu arēnu Rīga, viņš nejūt sāpes. Viņš tikai iet uz priekšu. Kā domā, uz Mairi Briedi būs vēl kādreiz pilna arēnu Rīga? Tas laiks rādīs. Zin kā, nu, cilvēki kaut ko sapratīs, kāds nesapratīs, kāds gribēs saprast, kāds negribēs saprast. Mm. Aiz mums tikai paliks mūsu darbi. Runas viņas pazudīs, saprat? Nu, mēs runājam, šodien parunājam, un pēc nedēļas jau viss aizmirst. Nē, šī saruna paliks YouTube. Nē, jā, bet viņa nebūs nevienam interesanti. Darbi ir interesanti. Runāšana, mēs varam runāt, ko gribam, bet aiz mums paliek izdarīta darba. Klausies, nu cilvēki jautājas nevar nepajautāt. Es tevīm stāvu Krievijas nauda. Kādas muļķības? Nu, tad es domāju, sen jau drošības dienas jau to zināt, un drošības dienas jau... Nē, nu cilvēki to runā. Nu cilvēki runā. Es tev interesē, es tev jautāju, cilvēki arī runā, ka es par Krievi esmu. Nu. Un tu neesi par Krievi. Nu, tu muļķis esi vai kā. Nu, kas tad? Tu... Es tev vienkārši jautāju, es saprotu to, kas interesē cilvēks, jo man ir iespēja ar tevīm aprunāties atšķirībā no tūkstošiem cilvēku, kas mūs skatās. Kādā valodā Mairis runā ģimenē? Krievu, latviešu. Abās divās? Jā. Tā. Un vēlams lūdzu, ja ir kaut kādi jautājumi pret maniem, varat zākāties, runāt, bet nu, daļai es necietīšu kaut kad aiztiks man ģimeni. Jā, ne, tas ir vienkārši. Tas ir tāds, zin kā, ja tu esi vīrietis un tu sit zem jūsas vietas, tad nu, var dabūt pretī. Labi. Tas jā. Attiecās uz visiem.
Artūrs Parkurs, pasaka Mārim paldies par to, ko ir sasniedzis, lai neķer kreņķi par visiem putikļēniem pļūtītājiem, kas nav nenieka vērti. Kad un ar ko nākamā cīņa? Kad un ar ko nākamā cīņa? Es jau sākumā pastāstīju, ja, to visu sākumu par opetāju, par viņu draugu. Vēlreiz, pasties, ja, kā mēs esam sadalījušies vieni. Mm-hmm. Ir cilvēki, nu, lielākā daļa, protams, ir tie, kā viņš viņus nosauca, bet mums jābūt ir vienotiem. Saprot, tikko mēs visu, ir teiciens, skaldi un valdi. Bet tu saprot, cilvēki to stulbo piemēkli kaut vai. Beidzot nogāzīsim piemēkli, visi latvieši, labprāt, visi 90% grib nogāzt to piemēkli. Un Maieris saka, piemēklim jāpaliek, un viss pēkšņi, kas notiek patiesībā? Maieris domā sādāk. Tātad viņš ir atšķirīgs. Es tev pateikšu. Es tev uzreiz... Un viss šokā, tu redzēji, ko briedz grib, lai piemēklis paliek. Es tev varu oponēt uzreiz. Kāpēc? Paskaidrot, kāpēc? Pirmkārt, mēs to naudu varējām atdot tiem, kuriem tik tiešām vajag. Daudzbēru ģimenēm, sociāli tur nelabvēlīgām ģimenēm. Viņš pagaidām tas piemēklis mums vispār netraucē. Saka, vot man tur rakstī Maieri, rekur, viņi tur rekur pa dzomne Berlīn, pa Ftarim kaut ko, saprot, muļķi jau daudz, saprot. Mm. Muļķi jau daudz aizie piekdienas vakarā, sestdienas aizie vasarīgām, pastīsies, cik tur ir latviešu muļķi, saprot, piedzērušies, pārdzērušies. Un ko tad tagad domāt, kad visi ir piekdienās? Nu, neteču. Mm. Tur maziņa daļiņa no tā. Tāpēc arī tur nevar raut sliktāko ārā no tā situācijas. Stop, es tev pateikšu vēlreiz. Ja? Un šīs lietas bija diplomātiski jāsakārto. Tagad nekādā gadījumā nedrīkstē to darīt. Nu, tas ir mans uzskats. Es argumentēju, kāpēc. Mm. Ja? Jo tas ir, zini, kā liekas, a, nekas taču nenotikās. A, ģimenē jau arī uzreiz nenotiekās nekas, kaut kāds trīdi, kautiņi. Briest. Tas jau pamazām ir. Pik, ja, pilīt pa pilītē. Mm. Un, kad tā krūze būs pilna, kaut kādā brīdī ir kaut kāda nieka, tas izlīs viss ārā. Vienkārši tas ir debīli, ka viena piemēkļa dēļ vienkārši 10 000 arēnā pēkšņi, paga, ko viņš tur runā, ja? Un es arī domāju, tā kā tu rādījumi sākumā pareizi priecīt, ja tā mīlestība būtu tik liela, vai cilvēki gadījumā nenoskipot to piemēkļu, bet nē. Piemēkļu jautājums ir svarīgāks par mūsu mīlestību pret Maieri Briedi. Un tas ir debīli, ja? Kā vienkārši, ka... Un ja gribētu viņu nojaukt jau sen, ja? Gaidīja kaut kādu momentu, asāku, nu, tas ir mans viedoklis, tā viņš tas ir, ja gribēja to piemēri, nu, tad sen jau vajadzēja, ka cik jau 10 gadus atpakaļ viņu gribēja nojaukt, tad nejauciet nost. A tieši šī situācija, nu, tā, tas tāpat kā uguns daga, tu vēl eļu pieliek lāt, nu, tas pats, nu, tas nav gudri. Mhm. Lai lielais paldies tev par to, ka tu atnāci uz sarunu, bija ļoti interesanti tevi parunāt. Un bija ļoti laba saruna, mazliet haotiska, bet ļoti raita, forši mēs parunājam un īstenībā es tev pajautāju visu, kas man interesē un arī to, kas interesē cilvēkiem un es ceru, ka viņam tiešām lielāka skaidrība radās par to, ka tu neesi par Krieviju, ka tu neesi par Krievijas iebrukumu Ukrainā. Es saku, šitie elementārijas stundē. Bet es domāju, viņi nedzirdēs, to tik un tā, ko es pateicu, viņi nedzirdēs, jo viņi ir ieprogrammēti, viņi domā tā, kā viņi domā, viņi ir izdomājuši tā, kā viņi izdomājuši. Saprot, ir jānotiek kaut kam tik šausmīgam, lai cilvēki, latvieši, es domāju, apvienotos, nu es nezinu, kam ir jāsāk degt visai Latvijai, tad viņi brēviens, jā, mums jādzēš ir. Cilvēki nekad neapvienosies Latvijā, jo viņi ir pārāk dažādi. Pārāk Latvija ir ļoti noslāņojusies cilvēki. Es neticu tam, es ticu, ka var. Vot es jūtu, es gribu, lai tā var, saprot, ir jādomā, ka var. Pēdējo reizi latvieši visi apvienojās. Tā, kad Latvija atguva neatkarību, bija 150 000 krastmā, tā bija pēdējā reize, un tad sākās bagātie, nabagie, kaut kas sāka kaut ko privatizēt, kādi tika uz ārzemēm, un es tiku, cilvēki ļoti noslāņojās, un tagad vispār, nu, pasties, cik ir partijas, un cik, kā tas balsojums arī vēlēšanās sadalījās, ja, sap cik ir geji vēl un lesbietis, un progresīvi, un tas, un šis, un peņģis, un ir supermiljonāri Latvijā, un nabadzīgi, un tā, lai visi apvienot. Es arī gribētu to redzēt, bet zinu, tā... Ja mēs parunājam atkal par politiku, zinu, kā aizejot uz turienu, tas bija nenormālākais challenge. Es sāku mācīties ļoti daudz, ko iegu. Es principā arī turpināšu mācīties ar politologiem un izzināt. Saprot, tas tavs ierocis, ka tu zini daudz, tas ir tavs ierocis vienmēr. Zināšanas, tas ir, nu, vai tas ir slikti? Nē, tas ir labi visās jomās. Mm. Man tas iecepa īstenībā. Jautājums, kā, zini kā, visi jau sēž pa lielam gultās, visi ir sūdīgi, visi ir, nu, valdība ir sūdīga, saprot, paši tikko neizdara. Es izdarīju, man nesanāca, tas priekš manis ir, zini kā, teiksim, pateikt, bet
Un tā būt tam pašam, kas sēž tanī divānā un teikt, ka, bļaujies, nu kas te notiekās? Nu, kāpēc mums atkal ir miljārdi aizdevumi, nu, es nezinu, parāds un netiek ceļi remontēt un tā tālāk, tā tālāk. Bet es gāju, es mēģināju darīt priekš Latvijas. Nesanāca, darīšu tik un tā priekš Latvijas citā jomā. Es atradīšu nodarbu, ar ko pienest to atstātai sevis to izdarīto darbu. Domā, pēc 4 gadiem tu varētu vēlreiz startēt? Es, kad dzīvoju tur Iļdziemā, es, kad atnācu, tur bija tāda miskaste. Ja? Tur bija nu, caurēm, tur bomži staigāja, tur bija trakie staigāja ar zāģi, zāģēja spoguļus, no saproti. Es tur uztaisīju skaistu vietu sevi, uzliku vārtus, uzliku brūģi tur, nu, sāsveltējām ceļu, noslēdzām, principā uzreiz tai mājai izauga dzīvokļiem cenas. Saprot, man pašam beigās nebija, kur nolikt mašīnu. Mm-hmm. Un pēc tam es skatos komentārā tās mājas iedzīvotājs. O, Mairi, kāpēc tur kaut ko tur politikā, vēl tur kaut kas? Es domāju, tev vispār būtu jāklusē. To, ka es esmu ieguldījis savu naudu, principā, kuru es gribēju vienkārši ieguldīt, lai cilvēkiem būtu forši. Mm-hmm. Man trīs cilvēki no mājas pateica tikai paldies, saprot. Un vēl pēc tam tev komentāros, tu redzi, tas cilvēks tavs kaimiņš, kuram tu esi izdarījis to, visu, tur kameras salīcis, tur saproti, safe, visi ir, nu, es vien tā kā privāta mājā tu dzīvo, bet tā nav privāta mājā, saproti, un... Klau, bējās, mājas brieds esmu teicis, ka vienoti vinnēs vēlēšanās, viņš braukšo prom no Latvijas, tu tiešām brauks prom? Svētdien. Nopiet. Es nezinu, kad laidīs ārā, nu, nevar taču, teiksim, neizpildīt. Savu... Bet viņš nebrauc dzīvot prom no Latvijas. Tas atkal cits jautājums, bet sejas braukšu prom no Latvijas. Paldies! Paldies, bija forša saruna. Mīļie draugi, Imantas tirgus atbalsta mūsu raidījumu, labākie gardumi un gardākie labumi no latviešu dzirdniekiem modernajā, ekskluzīvajā, super sakoptajā, skaistajā Imantas tirgu. Paldies, skatījāties! Šērojiet mūsu kanālu, laikojiet šo sarunu, komentējiet! Komentārs nedzēsīšu, ja vien nebūs brutāla apsaukāšanās saistībā uz vardarbību, visi komentāri paliks komentāru saļā, bet esi skatieties un turpiniet skatieties mūsu kanālu šodien vispār. No Bullshit Experience kopā ar Andri Kiviču.